Arī dienu pēc vētras tās sekas iebraucot pilsētā manāmas arvien, lai gan visi ceļi izbraucami, ceļmalās stāv sakrituši zari, atsevišķi koki izrauti ar visām saknēm. Tas bija viens moments, un es sapratu, kas notiek. Tā kā? Māja nav cietusi? Mums jumts mazliet ir. Tā kā, bet es tā kā īrēju, neesmu īpašniece. Jālabo jumts, bet tā viss kārtībā, paldies Dievam. Viss veseli, viss labi. Ko tādu atceraties? Savā mūžā nē. Man pašai vērts bājās. Oi, kas par kokiem. Kas notika? Soj, daudz kas. Māja cietusi? Māja nē, bet koki gan izgāsti. Šodien jūs kopjat kaut kā teritoriju savā? Tur ir darba daudz visai dienai. Viena no smagāk cietušajām vietām ir Bauskas pils parks. Pašai pilī, arī tās estrādei, kaitējuma nav, taču sagāzušies vairāki desmitu koku. Pagaidām pils parks apmeklētājiem ir slēgts, bet īsti daudz laika vētras seku likvidācijai nemaz nav, jo pēc apmēram nedēļas šeit jānotiek vienam mazākam pasākumam, bet jau pēc mēneša vienam no Latvijas lielākajiem mūzikas festivāliem. Un lai pasākumi notiktu, iedzīvotāji tiks aicināti talkot. Tie pustējumi ir gana plaši un ik vienas rokas būs nepieciešamas, lai mēs pēc 4 nedēļām varētu tikties festivālā. Tas bīstamās vietas tiks novērstas, tagad bīstamās vietas būs novērstas, tad mēs varēsim aicināt iedzīvotājus iesaistīties. Pils parkā krītot kokiem arī kāds interesants atklājums – atrasti vairāku cilvēku kauli. Var redzēt divus stilba kaulus un tur arī gūžas kaula fragmentu. Nu, citā vietā vakardien tur bija viens kārtīgi redzams galvaskausa, viens mazāk redzams un viena galvaskausa fragmenta. Datējums tātad 15. Gadsimta otrā puse līdz 16. Gadsimta beigām, jo tad pirmais kurzemes hercogs Gotthards Ketlers deva rīkojumu vairogu miesta apbūvi nojaukt un pārcelt pilsētu jaunā vietā, tajā vietā, kur tagad atrodas Bauskas vecpilsēta. Vēsturnieks norāda, te bijuši kapi, un tās, ka kauli atrodami tik seklu, nav liels pārsteigums. Agrāk cilvēki apglabāti netik dziļi kā mūsdienās. Pilsētas sakārtošanas darbus turpina veikt pašvaldību un tai piederošās kapitāla sabiedrības, bet novada mērs iesaistīties aicina arī iedzīvotājus, piemēram, vācot māju tūmā sakritušos kokus. Mēs savāksim, aizvedīsim uz atbērtni, lai pēc tam tos dzaržus var šķeldot. Protams, ļoti būtiski, ja jūs veidojat iedzīvotāju šādas kaudzes, tad nelikt tur klāt neko citu, nekādus metālus vai šīferus vai kaut ko tam līdzīgi, jo lai tas viss būtu atdalīts. Atbalstu zaudējumu sekšanai vismaz daļai Bauskas novads varētu saņemt arī no valsts. Šobrīd gan ir grūti varbūt pateikt, kāds būtu šis apmērs un kāds būtu tas apmērs, kas varētu pašvaldībai tikt piešķirts no valsts puses, taču noteikti esam saziņā ar pašvaldību un arī informēsim par iespējām, kādā veidā pieteikties un saņemt atbalstu no valsts. Lai gan šķietami lielākie postījumi nodarīti tieši pašai pilsētai, arī ārpus tās, piemēram, Ceraugstes pagastā, redzamas vētras sekas. Tur apgāzušies vai ievērojami ieliekušies koki. Krišs Kairs, Julija Bītelovs, Perševits, Arķums Kočarjans, Latvijas televīzija.